Esiet sveicināti šajā kanāla Laika doma raidījumā. Šoreiz izmēģināšu nedaudz savādāku video formātu un paskatīsimies, kā tas iznāks. Tātad, kā jau tas nereti notiek šajā kanālā, vēlos parunāt par baltu valodām. Iepriekš esam jau apskatījuši latviešu valodu un nedaudz lietuviešu valodu, kurām katrām ir savs atsevišķs video. To ielikšu pie raidījuma apraksta, bet šoreiz apskatīsimies kādu samērā nesen atklātu manuskriptu pagājušā gadsimta otrajā pusē, kurā iespējams ir saglabājusies 4. baltu valoda. Jo, kā jau zinām, mums ir ļoti labi avoti par latviešu un lietuviešu valodu, jo tās joprojām tiek runātas mūsdienās. Un ir diezgan daudz avoti par prūšu valodu, vismaz vairāki tūkstoši vārdi. Un ilgu laiku tika domāts, ka tās ir vienīgās baltu valodas, par kurām mums ir saglabājušās liecības, ja vien neskaita dažādus vietu nosaukumus. Taču 1978. gadā notika kaut kas interesants. Kāds baltkrievs vārdā Vjačeslavs Zinovs, it kā ceļodams pa Belavežas gāršu, satika kādu vecu vīru un iegādājās no viņa grāmatu latīņu valodā. Un kā izrādās, šīs grāmatas beigās esot bijis iesiets neliels manuskripts, kas tulkojumā būtu ar nosaukumu Narevas pagānu valodas, vai arī pagānu valodas no Narevas. Kā izrādās, Vjačeslavs bija dažādu vecu lietu krājējs. Viņam interesē šis manuskripts, viņš gan visu nevarēja pilnībā no tā nolasīt, bet viņš veica norakstu no šī manuskripta, kas ir šobrīd redzams te ekrānā. Pēc tam, kā viņš pats stāstījis, viņu iesauca armijā, viņš kādu laiku esot bijis prom no mājām, un diemžēl viņa vecāki esot izmetuši šo manuskripta oriģinālu. Saglabājies tikai šis noraksts, kas norāda, ka iespējams tas tomēr ir viltojums, bet apskatīsimies tuvāk. Tātad vēlāk Vjačeslavs, vēlēdamies uzzināt, kas tad ir šī noslēpumainā pagānu valoda, kā rakstīts manuskriptā, viņš sazinājies ar Viņas universitāti. Tobrīd tur strādāja slavenais lietuviešu valodnieks Zigmas Zinkevičus. Viņš sākumā bija ļoti skeptisks, tiešām uzskatīja, ka ļoti iespējams šis manuskripts ir tikai viltojums, bet parunādams ar Vjačeslavu, viņš tomēr nosprieda, ka vismaz pašam šim cilvēkam īsti nav bijis iemesls to viltot, un valoda šajā manuskriptā, kur ir redzama, bija visai interesanta. Kā redzam, te ir divas valodas, viena ir poļu, kura tiek piedāvāta kā tulkojošā valoda, un otrā pusē ir šī noslēpumainā pagānu valoda, kura pēc ilgākas pētīšanas izrādījās ir ļoti līdzīga lietuviešu un prūšu valodai, bieži arī latviešu valodai, kas lika izvirzīt 3 versijas par to, ko mēs šeit redzam. Pirmā versija, ka tā ir jatvingu, jeb jātvingu valoda, kā kuru reizi izrunā ar īso vai garo A. Un jatvingi bija šķiet prūšiem radniecīgi cilts, kas dzīvoja vis tālāk uz austrumiem no prūšiem. Būtībā viņi arī atradās šajā reģionā, kur ir Belavežas gārša, kurā tika atrasts šis manuskripts. Un ja ticam veciem tautas skaitīšanas datiem no Krievijas impērijas, tad it kā pat vēl ap 1860. gadu Grodņas guberņā vēl gandrīz 30,000 cilvēki esot norādījuši, ka viņi pēc tautības esot jatvingi.
lai gan tobrīd šķiet viņi šo valodu vairs nav runājuši. Parasti uzskata, ka šī valoda izmira 16. gadsimtā. Kas dod versiju, ka šī noslēpumainā valoda, ko redzam manuskriptā, ir jatingu valoda. Tajā gan ir diezgan daudz vārdu, kas ir līdzīgi tieši lietuviešu un daļai latviešu valodai, kas dod otru versiju, ka patiesībā tā ir vairāk lietuviešu valoda, bet ar zināmu jatvingu valodas pieaugumu. Varbūt šī senā lietuviešu populācija bija kādu laiku dzīvojusi kopā ar jatvingiem, jatvingi pavisam jau izmira, vai tika asimilēti lietuviešos, bet tomēr tika atstāti daži to valodas pieminekļi šo vietējo lietuviešu runā. Un vēl ir trešā versija, ka tur patiesībā ir pierakstītas divas valodas, par ko liecina tas, ka te ir valodas lietots daudzskaitlī, pagānu valodas, nevis pagānu valoda, kas liktu domāt, ka varbūt daži vārdi ir pierakstīti no lietuviešiem un daži no šiem jatvingiem. Tomēr, cik esmu redzējis, visbiežāk šo valodu tomēr pieskaita jatvingiem mūsdienās. Un ko tad mēs kopumā redzam šajā manuskriptā?